forši tagad būtu piedalīties kādā ballītē. Bet nekas jau nenotiek. Jā. Es zinu, kā DJ pults izskatās. Bet man nav ne mazākās nojaušanas, kā viņi strādā. Jā. Nu, pamēģināšu savu veco triku. Abrakadabra! Mani sauc Emīls. Čau, man sauc Artūrs. Tātad tu esi DJs? Tieši tā. Kā tu vispār izdomāji mācīties par DJ? Kā jau jaunieši, es sāku internetā skatīties YouTube video. Es uzdūros uz DJ miksiem, kur cilvēki spēlē uz kontrolēriem. Man tas ļoti interesēja. Un uz savu dzimšanas dienu 19. Gadā es dabūju pats savu iesācēju DJ kontrolēru. Nu, šis neizskatās pēc tādu iesācēju. Šis jau vairs nav iesācēja kontrolērs, šis ir diezgan nopietns. Nu, tu varētu tagad man iepazīstināt ar savu pulti. Nu, tad aiziet, pastīsimies šo kontrolēru. Tātad šeit tu redzi divus playerus, kas ir audio faili, kur šeit atskaņojot un uzvalkot skaņas, nezinu, kloķi augšā, tu spēsi dzirdēt skaņu. Šeit pa vidu ir mikseris, kur tu griez šos kloķus augšā, lai dzirdētu konkrētos multiplayers. Šeit šie kloķi ir domāti priekš frekvencēm. Ja šeit, pieņemsim, ir zemā frekvence un mēs atskaņojam, mēs dzirdam mazliet basu. Ja mēs pagriežam viņu zemāk, tas bass pazūd uz to brīdi. Un šeit atkal, ja mēs pagriežam augšu, lai dzird tikai apakšu. Šis ir domāts, lai DJs varētu frekvences iepriekš jau salikt pirms miksē iekšā nākamo dziesmu. Miksē iekšā austiņās, izmantojot šīs te pogas, kas ir uz kanāliem, un te priekš tā, ko cilvēki dzird jau ārā. Mūzikai ir tādi, ir ritms, ka tu dzirdi viņu. Tev austiņās sanāk šo ritmu salikt vienādi ar dziesmu, kas jau iet. Un tad, kad tu ej, tu jau esi nolicis zemā frekvences nost, lai nav divi basi. Uzvelc augšā, nomaini basus un novelc otrlējā, un tu jau esi iegaist citā dziesmā. Man patīk izlikt ceļu uz pults, tad es lieku jau citu dziesmu virsū un viņš spēlējos ar to. Esam rekur. Nu, man ir 10 gadi, bet man galva sprāga no visa šī. Bet no cik gadiem īsti tad var sākt domāt par kļūšanu par DJ? Tāpēc esam 10 gadi, es uzskatu, ka tas ir labs laiks jau, lai sāktu klausīties dažādu mūziku, saprast, kas tev patīk. Un DJ-šana ir būtībā spēlēt citu dziesmas, vai arī kā mūsdienās jau cilvēki paši veido savus un savos setos spēlē pašu savu mūziku. Bet vai tu arī man ļauti kaut ko pamēģināt? Jā, protams. Tātad mēs pamēģināsim pāriet no vienas dziesmas uz otru. Tad ņem vērā, ka te ir līnijas, lai redzētu to sitienus. Jā. Ja tev sanāks piemēram uzspiest play un tev būs dziesma tālāk, tu pavilksi senāk uz atpakaļ. Kondeku. Un ja tev sanāks atkal otrādāk, tad tu pavilksi uz priekšu un tu sadabūs vienādi, tad tu uzvilks augšā kanālu un novilks lejā. Jā. Ja. Tekas nāk uz otru pusi. Nē, bišķi pa tālu, vēl apkaļ. Vēl. O, tagad ir. Un tagad vēl tas planām uz augšu. Vai tu varētu tagad man nospēlēt arī kādu solo? DJ to gan nesauc par solo, bet es tev parādīšu.
Es zinu vienu veidu, kā mēs šeit varam iegriezt vēl lielāku ballīti. Laiks meistarklasei! Meistarklasē sagaidām dīdžeju Magnusu Eriņu! Čau! Čau! Čau, kā iet? Labi. Es gatavs meistarklasē? Jā. Skaisti. Čau, Artur! Čau! Prieks tev satikt arī šeit. Hei, tā, meistarklase. Pirms es sāku meistarklase ar jums, es gribēju ātri izstāstīt, ka es baigi priecājos, ka es esmu ieradies pie tevis ciemos muziķenē, jo es agrāk pats gāju muzikas skolā. Es spēlēju saksofonu, es mācījos arī klavieres, man bija jādzied, es arī pats bišķi ģitāru mēģināju iemācīties spēlēt. Un bez mūzikas es nebūtu nokļuvis tur, kur es šobrīd esmu savā ikdienā. Es ikdienā strādāju radio, Latvijas radio 5.5 LV, un mūzika man iedeva to pamatu un vēlmi un izpratni par dažādiem pasaules procesiem, un ne tikai. Tā ka ļoti liels prieks atrasties pie tevis šeit tavā mūziķenē. Artur, ja es pareizi saprotu, house mūzika tev patīk? Jā, es pats spēlēju arī house. Mūziķenes priekšnieki, kā tev patīk house mūzika? Forši, kā jūs varēsiet tā kā kopā uzspēlēt? Redzi, mēs izmantosim savas ausis. Mēs klausīsimies to mūziku, kas skan, ko otrs DJs spēlē, un mēģināsim sakojot līdzi dažādiem noteikumiem, kā miksējot dziesmas. Jāmiksējā, mēs to klausīsimies savās ausīs, un tad pludināsim iekšā savu skaņu un mēģināsim saprast, ko otrs dara. Ļoti, ļoti interesanti, tā būs ļoti interesanta pieredze. Artur, tu esi gatavs? Jā. Emil, tu esi gatavs? Jā. Sākam meistarklasi? Jā. Gaismas studijā! Nu tā, mēs tagad esam iekšā miksā. Parasti cilvēki šajā mirklī dejo. Te ir Artur. Labi. Labi. Ļoti labi. Tagad skan tikai viņš, mēs to izdarījām, vienkārši klausoties. Šoreiz man tiešām nav no jausmas, un visu laiku galvā ir jāskaita. Tad 8 reizes pa 4, tiem 4 sitieniem, kas ir tā viena takts, vai ne? Un tad to mēs saucam par kvadrātu. Lai tas smuki samiksētos kopā, mēs varam sākt miksēt kvadrātu. Sākumā uz viens, piemēram, te bija tikko viens. 2, 3, skatās, kas notiks 4. 5, 6, 7 un 8. No, reizēm ar efektiem mēs tādā pamiksām viens otru. Tā kā, hei, tu nāc, tu būsi, tev varēsi. Izskatās, kā tur stulītās nāk virsū. 1, 2, 3 un... Okay.
Labi. Tā mēs arī varam spēlēties. Viņš pēkšņi noroja, viens pieliek klāto skaņu. Es redzēju, ka tu mācījies pirms tam, ko dar, vai ne? Tu paceļ uz augšu, paceļ uz leju. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Tā mēs to darām, jā. Tā mēs to darām. Mas mikro DJs ir tev, draugs. Mūziķenē. Ļoti labi, ļoti labi, ļoti labi, ļoti labi, ļoti labi. Bēm, forši. Man jāatzīst, ka ļoti sen nebija spēlējis back to back, un es diezgan sen nebija spēlējis vispār, jo ir pandēmija, un tas nav iespējams šobrīd. Tā kā es saku lielu paldies tev, mūziķenes priekšnieks. Un labrīt visiem. Labrīt televīzijas skatītājiem. Bet tās policijas jau biju. Un tā forši, jā. Bet vai es varu arī kaut ko padarīt uz tavējās? Nāc, droši. Tātad, Emīli, tev būs jāuzspēlē ar muguru pret muguru, ja back to back ar Arturu. Tātad, tu atceries, Arturs tev mācīja, tā ir playpoga, vai ne? Jā. Uz šī miksera arī tas izskatās tieši tāpat. Uh-huh. Uz pulci tev šis faders būs jāpaceļ uz augšu. Uh-huh. Un tad tev arī būs jāsāk. Vienā mirklī tu dzirdēsi mūziku, kas nāks no viņa puses, tad pavisam lēnītēm, tad pazemināsim to, lai tas tā skaisti saplūst un veidojas tāds viendabīgs plūdums. Uh-huh. Tu esi gatavs? Uh-huh. Pirmais back-to-back DJ sets tavā dzīvē. Emīl, lai ziet! Atceries, ka tu vari arī visādiem šiem efektiem ar augšām, vidiem, apakšām kaut ko izdarīt. Arī labi efekti iedot tiem, kas klausās, rīktīgi pārgriezt blases. Šitā gan nedēt, uz otru pusi labāk. Pēc mums nav. Tagad izdomā, kas notiek. Kur dar DJ Emīls? Wow! Šis interesants veids, kā viņš miksē. Sen nebijuši tā dzirdējis. Un teicu atpakaļ. Yes! Rokas gaisā uzreiz. Gribas tucēties. Ei, Emīl, klausies! Kā tev nākamais DJ sets? Ne, atstāj vēl. Viņš te ir vēl spēlē. Jā, varēja atstāt, varēja nedarīt tā, bet okay. Tu varēji ilgāk vēl turēt. Bet nekas. Ļoti labi. Tā, top! Bēl! Man šodien vislabāk patika pilnīgi viss. Man ļoti patika tas, ka es varu tiešām arī iemācīties kaut ko, ko es varu spēlēt uz DJ pults. Un arī pats galvenais spēlēt arī. Man liekas, ka šis bija viens no vislabākajiem raidījumiem, kāds jebkad ir bijis. Jo varēja kārtīgi iztrakoties, arī kārtīgi paspēlēt un bija kārtīga balīte. Un pats labākais, šo raidījumu glabās arī LSM bērnistaba, kur jūs to varēsiet noskatīties, kad vien gribēsiet un cik daudz vien gribēsiet.